Re, viss ēters ir te! Un tuvojoties Ziemassvētkiem, dzīvnieku patversme Ulubela rīko igadējo pateicības dienas eglīti. Tradicionālajā labdarības pasākuma apmeklētāji baudīja aktieru un dziedātāju priekšnesums un varēja iegādāties dāvanas saviem mīļuļiem. Visi pateicības dienas ieņēmumi tiks nodoti patversmes iemītnieku vajadzībām, un atnākošie bija īpaši aicināti pievērst uzmanību vecākiem suņiem, kuriem ir īpaši grūti rast jaunu mājvietu. Pateicības dienu apmeklēja arī mans kolēģis Ilja Koziņš. Ziemassvētku pateicības diena ir gadskārtējs pasākums, kas notiek šeit, dzīvnieku pansijā Ulubele. Visi cilvēki, kas atnākuši, var ziedot patversmei un mājās iespējams aizbraukt ar jaunu četrkājaino draugu. Labestīgo gaisotni pateicības dienā uzturēja aktieru priekšnesumi, siltie ēdieni un dzērieni, bet galvenais – patiesa cilvēku vēlme palīdzēt likteņu novārtā atstātajiem dzīvniekiem. Ap Ziemassvētku laiku cilvēki savā labestībā izvēlas vest mājās arī pieaugušus dzīvniekus un vecāku gadagājumu dzīvniekus. Jo parasti ir tā, ka visi jau grib tos jauniņos, maziņos un pieaugušie un opīši sēž un noskatās, kā mazie iet mājās. Līdzīgs stāsts ir kundzē gados vārdā Feja. Nereiz vien viņa noraudzījās, kā citi sugas brāļi un māsas atrod jaunas mājas. Taču tieši pirms gada, pateicības dienā, sunīte satika Kitiju. Sieviete saka, ka tā bija mīlestība no pirmā acu skatiena. Dāmai gan nav labi atklāt vecumu, bet dakteris saka, esot 6 gadi. Un es zināju, ka es biju pieauguši suni. Un, nu, sirds bija atvērta, bet neviens man neuzrunāja. Tas bija viens acu skatiens. Un es pirmais teksts bija, šo suni ir jāved mājās. Nu, tā es viņu arī atvedu. Taču pirms vest sunīti uz mājām ir jāsaprot, suns un jebkurš cits dzīvnieks nevar būt pārsteiguma dāvana, sevišķi, ja tas ir vecāka gada gājuma dzīvnieks. Gandrīz neredzīgo un nedzirdīgo lācīti Ilze sastapa pirms gada Ulubelē. Pirms vecāku dzīvnieku adopcijas ir jāapsver vairākas lietas. Tas tomēr prasa bišķi vairāk uzmanības nekā ar jaunu suni, bet tā pašā laikā vajag saprast arī to, ka viņam varbūt vajag mazāk pastaigu. Un līdz ar to viņi var ietaupīt laiku, ja viņi ir mazāk aktīvi cilvēki. Arī šogad pateicības dienā vairāki apmeklētāji ir adoptējuši vecāka gada gājuma suņus. Taču pansijā mīt vēl daudz spalvaino draugu, kuri meklē un gaida saimnieku. Ilja Koziņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.